Šai reizei piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa noveli Sapnis Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies! Sapnis. It kā piekusis maigs vējiņš lēnām ledās pār kalnu. Pie bāli zilām debesīm spīdēja mēness, un pavasara nakts, rosīgās dzīves un slepenās darbošanās, paklusās pusnoslēpumainās skaņas, jaucās ar jautro troksni, kas rezem diktāk, rezem klusāk, pa mājas vaļajiem logiem līdz ar lampu uguns sarkano gaismu plūda laukā. Lielā dārza galā, aiz ābelēm un zidošiem ceriņiem, pašā zediņu malā, kur starp divām liepām bija ietaisīts dēļa sols, sēdēja jauneklis un baltā uzvalkā ģērbusēs jaunekle. Viņš bija atspiedies pret liepu un lūkojās rokas pār galvu tās zaros. Viņas acis bija piegrieztas viņa veselībā ziedošai šķīstajai sejai. Tāļumā pogāja lakstīgalas. Abi klusēja. Kādēļ tu īsti uz manām kāzām nāci? Viņa piepieši ievaicājās, kā likās agrāku sarunu turpinot. Tādu gabalu uz svešiem ļaudīm. Visi man prasa, kas tas tāds esot, ar kuru es tik daudz dancojot. Gribēju krietni izpriecāties, puisis atbildēja. Zināju gan, ka viņš mani tikai tā pā garu laiku vienielūdza, esam taču ļoti maz pazīstami. Viņš pirk manu labību, tas ir viss, negribēju arī nākt. Bet tad dzirdēju neticamas lietas par viesu daudzumu, par spēlmaņiem, būšot 8 vai 12 vīru, un par visu, i par tevi. Un tad, saka, esi jauns cilvēks, un tad atnācu. I par mani, ko dzirdēji? Ko tad dzirdēji? Ak, šo to. Nu, ko tad? Manis dēļ. Tu esot puspasaules precinieku atraidījusi, tu esot paren skaista, un tev nevajadzējies labāk. Viņš nenobeidza un lūkojās ar vienvēl liepas zaros. Mūzikas un danču troksnis, kas laiciņu bija klusējis, atskanēja no jauna, un vilnis ceriņu ziedu smaržas pārplūda pār abiem. Kā nevajadzējis? Viņa ņemt? Jā. Par ko ne? No visiem man neviens nepatika, neviens pats. Bet jāprecējas tak reiz ir. Viens tak bija jāņem, jau tēva un mātes dēļ vien. Nabaga ļautiņi, tie tā gribēja. Un pēdīgi es pati arī, jo atraidītie sāka par mani tā nelabi, tātad paņēmu bagātāko. Skaists viņš nav, zināms, bet pēc vīra skaistuma neviens jau arī neprasa. Varbūt, es nezinu, jauneklis nočukstēja, es nezinu. Skaties, viņa turpināja platu zelta aproci ar mirdzošu akmeni, mēģinādama noņemt no rokas. To viņš man uz kāzām dāvināja. Piesadirināšanās šito gredzenu. Un vēlāk pulksteni. Nemāku tās aproces vēl nemaz attaisīt. Palīdzi. Viņš nolaida rokas un pameta acis uz aproce. Lai nu paliek, es jau redzu, viņš atbildēja. Viņam pagājušā ziemā laikam labi gājis. Jā, esot daudz pelnījis. Viņam allaž, ejot labi. Tā. Viņš skatījās ceriņos, pie kura zilajiem ziediem ievizējās pa ūdens pilienam, jo pirms saules rietēšanas lietus mazliet bija mirgājis. Ar skaņām, kuras likās izsakām visu dabas grūtsirdību, šur tur pilieni krita no ziediem uz lapām, no lapas uz lapu un nozuda zemē. Viņš nopūtās,
uzlika elkoņus uz ceļgaliem un atspieda balto pieri rokās. Tu esi bēdīgs, viņa sacīja. Nē, es jau redzu. Kas tev ir? Iti nekas, nē, nekas, viņš atbildēja, un tad pielika vilcinādamies. Nu jā, taisnību sakot, es nezinu, pirmiņ, bet nē, nieki, ko tur runāt? Kas bija pirmiņ? Viņš neatbildēja. Kas bija pirmiņ? Nu, saki jau. Pirmiņ, kad tu ar viņu dancoji, man palika tā žēl, es domāju, nebūtu labāk nācis. Viņa smuta pakustējās, un viņa laikam gribēja vaicāt, par ko? Bet vārdi nenāca pār lūpām, likās tikai, ka viņai kaut kas būtu jānorīj. Viņš saslējās atkal sēdu. Nakts vija savus sapņus tāļāk, pie viņu kājām iečaukstējās vietvietām pa lapiņai, tāļumā arvien vēl lakstīgalas pogāja saldi. Muzika un dancošana istabā piepeši virimuse, tikai paklusu balsu juceklis līdzīgs višu dūkšanai atcitās viņu ausīs. Viņš nolaida roku uz sola. Lēnām, tā tur kaut ko likās meklējam. Nezin, vai manis jau negaida, viņa iesacījās. Maigais vējiņš pakustināja liepu lapas, jaunu arumu, zāles un ceriņu ziedu smarža vēlās pār viņiem. Viņu pirksti sadūrās un raustījās. Tad viņš uzlika savu roku uz viņas. Viņa tās neatvilka atpakaļ. Nezinu, vai manis jau negaida, viņa tikai bezspēcīgi atkārtoja. Viņš atkal nesacīja nekā, bet pagrieza galvu un ieskatījās viņai acīs. Viņa dziļāk sāka elpot. Tā viņa sēdēja brīdi uz mēneša apspīdētā sola. Tad viņš satvēra arī viņas otru roku. Kad tu zinātu, viņš tikko dzirdami murmināja, kad tu zinātu, cik ļoti, cik ātri, tā uzreizi, cik ļoti, ļoti. Un jauneklis palieca skaisto galvu uz priekšu, un viņu mati gandrīz sadūrās kopā. Laid mani, viņa čukstēja, mans dievs, iesim. Vēl tikai vienu brītiņu, šitā, vienu acu mirkli, viņš murmināja. Piepeši dārzā starp ābelēm un ziedu krūmiem atskanēja vecas sievietes balss, kura dziedāja – Gulēt, slokā, gulēt, irbē, gulēt, skrēja vanadziņis. Un tad sev pārtraukdama, vecā sieva sauca, Ilzīt, Ilzīt, nāc, nu, brūdgans jau gaida. Abi bija uzlekuši stāvu un skatījās ar nāvis bālumu sejās uz istabas pusi. Sapnis bija izsapņots.